Es atrodos pie senās Korintas drupām. Šī lielā un ietekmīgā pilsēta bija reliģijas, kultūras un tirgošanās centrs. Kad apustulis Pāvils ieradās Korintā ap 50. Gadu mūsu ērā, viņš sāka strādāt par telšu taisītāju kopā ar Akvilu un Priskilu viņa ģimenes uzņēmumā. Akvilam un Priskilē rūpē misijas darbs, un viņi saskārās ar lielu misijas izaicinājumu šajā pagāniskajā pilsētā. Telšu izgatavošana bija Pāvila nodarbošanās, bet misija bija viņa aicinājums, un Bībele mums atklāja, ka viņš katru sabatu diskutēja templī, pārliecinot gan jūdus, gan grieķus. Mūsdienās eksistē modernie telšu taisītāji. Viņi gluži neizgato teltis, bet viņi izmanto savus talantus vai profesiju, lai atbalstītu savu misiju. Viņi ir misionāri, bet viņi neseņem algu no draudzes. Viņi paši atrod savu nodarbošanos darba tirgu, un savu algu viņi saņem no darba devējiem. Es nolēmu, ka man vajadzētu vienkārši turpināt būt par misionāru, tā piešķirot savai dzīvē jēgu. Caur telšu izgatavošanu es varu strādāt savā profesijā un tāpat laikā būt misionāri un vadīt Jēzu pie cilvēkiem. Telšu izgatavotāji parasti strādā vietās, kur ierastais misijas darbs ir grūts vai neiespējams. Viņi var strādāt vietās, kur misionāri nevar nokļūt. Viņi seko Kristus kalpošanas metodē, satiekoties, parādot līdzjūtību, apmierinot cilvēku vajadzības un gūstot viņu uzticību, lai viņi tad var aicināt cilvēkus sekot Jēzum. Es kā telšu taisītājs pēc profesijas esmu skolotājs. Tas nenozīmē, ka es izdalu literatūru, jo tad es ļoti ātri tiktu deportēts no šīs valsts. Man ir jābūt autentiskam, draudzīgam cilvēkam, bet tāpat laikā jāsludina patiesība. Man bija ļoti daudz iespēju runāt par garīgām lietām ar manu kolēģi, ar kuru kopā strādāju, vienkārši sēžot blakus ļoti ilgu laiku. Viņa nekad nebija saskārusies ar kristietību vai jebko ārpus viņas reliģijas. Un es vienkārši apzinos to, ka, ja es tur nebūtu, iespējams, viņa nekad nedzirdētu par Jēzu. Adventistu globālā misijas iniciatīva palīdz vietējām teritorijām atbalstīt telšu taisītājus, piedāvājot apmācības un materiālus. Globālā misija palīdz veidot garīgus pasākumus, lai telšu taisītāji varētu satikties, līdzdalīt savu pieredzi, gūt apmācības un pats galvenais gūt garīgu atspirdzinājumu. Telšu taisītāji bieži vien strādā izolēti, un šādi pasākumi palīdz viņiem satikt citus cilvēkus, kuriem ir līdzīga pieredze. Tā ir vislielākā misija, kādu mēs jebkad varam veikt. Tev nevajag būt ārstam vai mācītājam vai skolotājam. Tu vari būt jebkas, tādēļ es par to slavēju Dievu. Ja tu jūti Dieva aicinājumu kļūt par telšu taisītāju un tu vari strādāt kādā no aizklātajām valstīm, apmeklē mūsu mājaslapu, lai iegūtu vairāk informācijas. Vienīgais, kas mūs uz šo aicina, ir Jēzus. Tādēļ dari to. Līdzdali savu ticību tur, kur tu atrodies. Un ja Dievs tev aicina aizsniegt neaizsniegtos 10:40 logā, tuvo Austrumu Ziemeļāfrikas reģionā, dari to. Dievs par tevi parūpēsies.